pastāv milzīgs potenciāls, par kuru mēdījos ir maz kas izskanējis un kuru es arī līdz šim vēl neesmu aktivizējis. Proti, knap biroja likums satur 10. pantu, un šai pantā ir rakstīts, ka ir iespējams pārsūdzēt biroja lēmumus. Tātad, jebkurš cilvēks var pārsūdzēt biroja lēmumus vispirms pie biroja priekšnieka, un pēc tam tiesā. Knap pēc manas pieredzes gana bieži rīkojas tā, ka viņi kā atbildes rakstu sūta tādu standartizētu vēstuli, kurā ir teikts, ka mēs izskatījām kaut ko, bet mēs neteiksim ko, un mēs nonācām pie secinājumā, ka nav korupcija. Viss. Un šāda argumentācijas līnija iespējams no tiesas nav iespējama. Tādas nopietnākas korupcijas lietas dienas beigās jau no knap tiek izmeklētas, un viņas tad beigās pēc izmeklēšanas procents nonāk tiesas priekšā. Bet to izmeklēšanas procesu ir iespējams apiet, sevišķi, ja knap nevēlas lietu izmeklēt pēc lietas būtības, proti vienkārši pārsūdzēt šo lēmumu. Un es apskatīju knap pārskatus, un šajos pārskatos nav minēta informācija par to, cik daudzi no knap lēmumiem ir tikuši pārsūdzēti biroja priekšnieka priekšā, un cik tad ir tālāk vesti uz tiesu, lai tiktu pārsūdzēti. Iespējams, tas notiek tāpēc, jo šāda iespēja tiek izmantota ļoti reti, bet pēc lietas būtības, ja korupcijas apkarošanai vai jāsniegt kaut kādus rezultātus, tad faktiski tikai caur tiesu ir iespējams to sasniegt. Tikai un vienīgi caur tiesu, jo tiesa ir dienas beigās tā, kura var pieņemt kaut kādu nopietnāku sodu, kā pa piemēru cietumsodu piespriešu. Tikai tiesa to var, knap pats to nevar, viņi var ierosināt, ka tā vajadzētu, bet gala lēmums ir tiesas lēmums. Un šeit ir iespējams pat iet pa tādu kā apli, proti, ja tiesa izvēlas noraidīt šo apsūdzību, un to dara arī tādā mistiskā, slepenā, neskaidrā veidā, tad var knap pret tiesnesi iesniegt sūdzību par kādu korupcijas likumu pārkāpšanu. Tas varētu būt, piemēram, likums, kurš saka, ka nu, valsts amatpersona ir debusi pretiesisku labumu. Un tad knap atkal jāpieņem lēmums. Viņi, protams, atkal var pieņemt lēmumu, ka viņi izskatīja kaut ko, bet viņi neteiks ko, un lieta tiek izbeigta. Tad šo lēmumu var pārsūdzīt knap priekšniekam un atkal uz tiesu. Un tā var iet pa apli un faktiski radīt spiedienu pret valsts institūcijām, nepalikt vienaldzīgiem pret korupciju. Un no otras puses arī tiek vairāk atbildība nogrūst uz tiesas par pleciem un vairāk informācija tiek arī publiskot, jo lielākā daļā tiesas procesu ir publiski tiesas procesi un nu, viņiem publiski ir jāpublicē informācija. Un ja tiesnesis pieņem tādu ļoti jancīgu un nesakarīgu lēmumu, tad, protams, tas skādē viņa imidžam, ka viņu saista korupciju, tas tiesnesim nav patīkami. Tāds nu ir šis milzīgais potenciāls, kādu var izmantot un kuru es aktīvi taisos izmantot. Es tiešām nebiju spējīgs atrast informāciju par to,
vai kāds cits jau kad būtu izmantojis šāda potenciāla iespējas, es kaut kādos knaba atskaitēs ziņojumos nevarēju atrast nekādus skaitļus par to, cik bieži šāda opcija ir tikusi izmantota no cilvēkiem, kuri ir vērsušies pie knapu un iesnieguši kaut ko knapu. Un ja godīgi, man liekas, ka tas cilvēku skaits, kuri raksta knapu iesniegums, ir samērā pārskatāms, un no šiem cilvēkiem, kuri raksta knapu iesniegumus, un es esmu viens no šādiem cilvēkiem, daudzi, iespējams gandrīz visi, nemaz nezina par šo potenciālu, jo viņi nav rūpīgi izlasījuši knabu likumu. Bet nu, šis potenciāls eksistē. Un tāpēc vajag sākt darbu, rakstīt iesniegumus knabu, skatīsimies, kur tas novedīs. Jo visas tās runas par korupciju, vai tā būtu paša Kauska korupcija, vai tā būtu Spridzāna korupcija, vai kaut kas cits, dienas beigās ir savā ziņā arī tāda pļāpaša. Ja nesako reāli izmeklēšanas procesi. Un knapa ir iestāde, kura ir nepārāk motivēta to darīt. Bet, ja notiek aktīva šī potenciāla izmantošana, lūk, tad gan ir iespējams jebkuru lietu, pat ja pierādījumi ir nedaudz un nepietiekami, novest tiesas priekšā. Un katra tiesas procesa izskatīšana ir saistīta ar potenciālu, ka piespriedīs reālu sodu tam, kurš nodarbojas ar korupciju. Paldies, ka skatījāties!